Re, viss ēters ir te! No šodienas laikmetīgās mākslas centrā Kim skatāmas divas izstādes. Vienā no tām mākslinieca Līva Rutmane izstādījusi monohromas zīmējumus, kuriem dots neko nenozīmējošs nosaukums PRR. Tur ir daudz norādes uz daivismu tādiem. Man ļoti interesē, kāds tieši tas amatieru tādu mākslinieku intents, kāpēc viņi taisa. Nu, māksla, teiksim, viņa taisa, un tas ir ļoti interesanti, manuprāt. Nu, tur ir daudz visādas sīkumi, visādas konspirācijas, teorijas, nu, viss tāds, nu jā, tāds daudz visādas lietas mazas, kas kopā veido. Smalki izzīmētos darbus mākslinieci atdzīvina ar telpā izvietotām nepabeigtām kolonām, un šiem mākslas elementiem ir visnotaļ lokāla nozīme. Tieši Latvijas-Baltijas reģionā, man liekas, tā remonta kultūra un viss tas, kas ir nu, eiro remonts un viss tās, es no tā arī esmu mēģinājums iedarši tādas, kā lai to nosauc, tādas vizuālo to valodu, nu, tad, nu jā, tad lūk ir visādas nepabeigtas kolonas. Kaimiņos Līvas Rutmanes izstādē šodien atklāt arī Atta Jākabsona darba ekspozīcija Režģis. Telpas izjūta mākslinieks raksturo ar japāņu vārdu ma, ko var tulkot kā pauze. Mākslinieks tajā uzsver pieredzi, kuras sastāvdaļas ir intervāls starp procesiem. Un izstāde Režģis ir viens no tiem. Abas izstādes laikmetīgās mākslas centrā Kim būs skatāmas līdz marta beigām. Savukārt galerijā Basteis Artūrs Virtmans no ogles zīmējumiem un putekļiem ir radījis kosmosa fragmentus. Saturiskos lodzi tiem dod Raiņa idejas. Izstādes nosaukums – Saule nezin, cik tā tumša šīs pasaules putekļos. Šie darbi ir ļoti tumši, melni. Viņi ir negatīvā izvērsti ogles zīmējumi. Tie ir ogles pulveri, tātad oglekļa pulveris, kas ir tāda ļoti nu, tāda basic substance, vai ne? Un par cik tie zīmējumi ir negatīvā, tad arī izstādes nosaukums it kā paķer to Raiņa rindu. Saule nezin, cik tā tumša. Vai mēs runājam par kaut kādu tumšo pusi, kas ir viens no aspektiem it visam pasaulē, vai ne? Vai arī burtiski mēs tā kā ilustratīvi mēģinam runāt par tiem darbiem, kas ir uztaisīti melni. Tumši. Izstādē redzamas dažas Artūra Virtmaņa vīzijas par tumšajām saulēm un matēriju visumā. Tos apvieno mītiska tēla lielformāta zīmējums un NASA ieraksts ar saules skaņu. Izstāde būs skatām līdz februāra beigām. Jānis Lācis, Harijs Katlaps, Latvijas televīzija.